Nepilnas divas nedēļas līdz valsts prezidenta vēlēšanām. Trīs oficiāli izvirzītie prezidenta amata kandidāti šodien tiksies ar Saeimas frakcijām, lai runātu par atbalstu ievēlēšanai. Pagaidām droša vairākuma ievēlēšanai nav nevienam kandidātam. Plašāk Madara Līcīte. Valsts prezidenta amatam iesniegtas trīs kandidatūras – Ulda Pīlēna, Elīnas Pinto un Edgars Rinkevičs. Tā šodien apstiprināja Saeimas prezidijs. Tagad Saeimas mandātu komisijai būs jāgatavo lēmumprojekts par katru no kandidātiem. Par viņu atbilstību likuma prasībām savu vērtējumu sniegs arī tiesību sargājošās iestādes. Bet kuram tad ir lielākās izredzes, joprojām skaidrības nav. Iespējams, kādam no kandidātiem var palīdzēt tikšanās ar Saeimas frakcijām. Tas, ko mēs esam aicinājuši arī savus koalīcijas partnerus, neuzmest lūpu, ja visvairāk balsts parlamentā savāc mūsu virzītais kandidāts Ulds Pīlēns. Mēs apņemamies tieši simetriski pretī neuzmest lūpu, ja vairāk balsts savāc kāds cits kandidāts. Pat cik mums neizdevās koalīcijā vienoties, ka mēs virzītu vienu, tad šobrīd mums no koalīcijas ir divi dažādi kandidāti izvirzīti. Un viss vēl ir priekšā Saeimas balsojums ir pēc nedaudz vairāk nekā divām nedēļām. Nacionāla apvienība visticamāk nebalsos ne par vienu no kandidātiem un uzskata, ka koalīcijai vajadzētu vienoties par vienu kopīgu amata pretendentu. Ir iespējas atrast labākus kandidātus un ļoti būtiski ir ne tikai kas tiek ievēlēts par prezidentu, bet arī ar kādām balsīm un attiecīgi ar kādiem solījumiem. Un ja prezidenta to, kurš būs valsts prezidents, var izšķirt oligarhi vai ļoti krieviski noskaņot spēki, tad tā maksa, mūsuprāt, varētu būt riskanta un pārāk augsta. Valsts prezidenta ievēlēšanai nepieciešama vismaz 51 balss. Madara Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.